Kokle. Ģirds Laube savā darbnīcā izgatavo kokles, tradicionālus latviešu strinkšķināmos mūzikas instrumentus. Koklas nosaukums pirmbaltu valodā nozīmē skanošais koks. Tradicionāli koklai ir 5 līdz 12 stīgas. Lai gan tautas dziesmās visbiežāk pieminētas liepas un ozola koklas, tās mēdz darināt arī no citiem kokiem. Koklas ķermeni izdobi no izkaltēta koka. Iedobumam pāri stiprina plānu galdiņu, tā saucamo deku. To vislabāk izgatavot no egles koka.
Tālāk to rotā ar dažādiem griezumiem, piemēram, saulīti vai citiem rakstiem, kam ir svarīga simboliska jēga. Kokli sastiprina salīmējot detaļas. Lai žūstot tās neizkustētos, izmanto skrūvspīles. Koklas tradīcijas ir iekļautas Latvijas kultūras kanonā. Tā ir viena no mūsu kultūras bagātībām, kas attīstījusies vairāk nekā 1,5 tūkstoša gadu garumā. Arī mūsdienās koklēšanai ir liels jaunradzes potenciāls un starptautiskā atpazīstamība.